Šovu piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Atbalsta košļājumā gumija Mentos. Labi, ziniet, tas pārējuši teiks, jo šitās ir ļoti plānas. Nē, kādi jēgi? Jūs neviens nesat apģērbušies tā. Izbeidz kristāli. Es šitā aizprādīšu aiz biksītēm. Tu pārūks manā priekšā? Tad jā, tad vēl. Bļā, viens kristāli. Tu toši vilks tagad, jā? Tu taču tagad stāvēsi un skatīsies? Svari, vai protams. Ne? Nu, nē. Nestrādā. Ej, tu no... Nestrādā. Kristā. Ej, aizgriezies. Džamba džasa. Ej, iekšā vipiņās. Ai, nu jau privēl. Man jau nav ko slēpt, kas viņš kājas netenē nav redzēts. Jā, mums vipiņš ir. Šī rīt gulēs. Jūs rīt gulēšu, vai jūs gribētu rīt gulēt? Jē, Kristā. Nā, jau man pirmā vieta. Labs. Šovu piedāvā Okarte. Kam ir ko teikt? Atbalsta košļājumā gumija Mentos.